Krists, auznieks, komponists, pasniedzējs un pētnieks, ieguvis doktora grādu Jēlas universitātē, pētot, kā rodas nozīme mūzikā. Mēs varam sapņot, mēs varam doties nezināmajā, un tas ir veids, kādā izzināt un saprast sevi. Man vienmēr ir šķitis, ka māksla un intelekts iet roku rokā. Mēs redzam zinātni un mākslu kā atšķirīgus laukus, ka mēs domājam, ja tu zini kaut ko par mūziku, tad tev nevajadzētu zināt neko par literatūru vai fiziku. Un man interesē visi šie darbības lauki, man interesē pasauli. Man vienmēr ir gribējies zināt vairāk, man ir gribējies zināt visu, cik vien tas ir cilvēka dzīves laikā iespējams. Darba pamatā centrālais punkts bija amerikāņu komponista Mortona Feldmana pēdējais darbs no 1987. Gada ar nosaukumu Piano, Violin, Viola, Cello. Mans mērķis bija saprast, kā rodas nozīme, kā mūzikā vispār nozīme var rasties. Un Mortons Feldmans jau mums pats pasaka priekšā, viņš citē Prustu, kur viņš atsaucas uz ideju, ka darba nozīme īstenībā rodas subjektā, nevis objektā. Tātad tā nav meklējuma pašā darbā, bet mūsu prātā. Es mēģināju šo procesu saprast, un to es darīju skatoties uz šo Mortona Feldmana darbu ar trim dažādām lēcām. Šīs lēcas bija kāds cits skaņdarbs, kāds amerikāņu dzejnieku Wallace Stevens dzejolis, un tad Martina Heideggera filozofiskais traktāts Esamība un laiks. Kā šos vērojumus pēc tam mēs varam pielietot, lai skatītos uz šo skaņdarbu, un kādu informāciju mums tas sniedz. Un beigās tas ir vingrinājums empātijā, kā trenēt sevi, iekāpt cita cilvēka kurpēs un pieredzēt realitāti no skatu punkta, kas nav tavs. Pirmo reizi man solfedžo skolotāja Rīgas doma kora skolā vienu reizi, kad man bija 14 gadi, lūdza viņu aizvietot vienā lekcijā, kad viņa nespēja, laikam viņa bija slima, un man prasīja, vai es varētu novadīt to stundu, tā kā kopš šiem 14 gadiem. Pasniedzēja loma man vienmēr ir interesējusi un patikusi kaut kādā mērā. Man tas nozīmē pirmkārt iespēju dalīties ar cilvēkiem, kuri ir interesēti šajā darbības laukā, otrs iedvesmot viņus cerams. Es varu veidot kaut kādu sabiedrības domu ar to, ka es jauniem cilvēkiem vai grupai jaunu cilvēku, ka es iedrošinu viņus domāt kritiski un uzdot varbūt bieži vien neērtus jautājumus par pieņēmumiem, par to, kas tad īsti ir mūzika, vai kāpēc mēs domājam, ka mūzikai būtu jādara šis, vai tas, kāpēc viņai būtu jābūt skaistai, piemēram, vai viņai būtu jābūt skaistai. Mūzika ir mans mājas, tur, kur ir mūzikas cilvēki, ar ko es strādāju, tur es jūtos mājīgi. Es vienmēr dodos. Nav svarīgi pat tik ļoti uzreiz, kur, bet tas, ka tu esi ceļā, tas, ka tu vienmēr meklē, tas, ka tu tiecies, tas, ka tu gribi augt, tas, ka tu gribi sevi pilnveidot.